mainīja ļoti, ļoti daudz ko. Tas arī salauza ļoti daudz ko manī. Joprojām tas lauž, jo kā redzams un zināms, tas pozitīvais iznākums jau nav. Joprojām. Tā laime būs vien jāatrod pašai, nevis jāieliek kāda cita šajā gadījumā maza cilvēka rokās. Mazā nopūta runājot par bērnību. Man šķiet, ka man bija tāda klasiska pēcpadomjas laika bērnība ar strādājošu mammu, ar tēvu, kurš nebija pieejams, kuram patika iedzert, pavadīt laiku citās mājās un nebūt klātesošam tajā, kas notiek ar ģimeni, bērniem. Un daudz laika mēs pavadījām pie omītes, kas ir mammas mamma. Un tāpēc es atceros bērnības laiku kā tādu gaidīšanas posmu ar dienām, kad es biju priecīga, ja bija klāta mamma. Un mēs bijām pārsvarā trietā ar māsu un mammu. Bet bija tās dienas, kad es, man liekas, ka laiks ir vienkārši nežēlīgi gari izstiepies. Un jā, jo mammas nebija klāt, viņa strādāja, un tā sajūta, ka man ļoti, ļoti viņas trūka, manā tādā iekšējā pasaulē ir joprojām, es teiktu, reiz par reizēm viņa ir tāda ļoti izjūtama. Mūsu ģimene bija, var teikt, jau no bērnības mēs nedzīvojām kopā ar tēvu. Tad, kad man bija kaut kāds gadiņš, varbūt ar astīti, mamma mūs ielika tādā jau decembrā sniegotā vakarā, ielika mūsu ragavās un aizvizināja pie omītes uz pāris kilometru attālo māju. Tad es sapratu, ka tēva man nebūs. Es to esmu vienmēr jutusi un ņemot vērā, ka es priecājos par to, ka mamma pieņem šo lēmumu aiziet, jo tās bija vardarbīgas attiecības, ne tikai emocionāli, bet fiziski vardarbīgas. Un es domāju, ka tas nospiedums kaut kur tur manā kā bērna atmiņā vēl ir palicis. Es to, protams, neatceros, kā tas izskatījās un izpaudās, bet jā, es to jūtu un man nekad nav bijis sajūta, ka man pietrūks tēva. Mamma izpildīja šīs abas funkcijas un arī lomu, vīrišķo lomu viņa uzņēmās ļoti, ļoti labi, manuprāt. Pieaugšanas tā puse manī kā bērnā, manuprāt, attīstījās ļoti, ļoti ātri. Un tad, kad es stāstu saviem draugiem tādu sajūtu, ka, teiksim, no 6-7 gadu vecuma es jutos jau kā tāds apzināts, pieaugušais ar savu domu gājienu un redzējumu par pasauli, tad viņi brīnās, jo viņi nesaprot, kā tev nebija bērnības, vai tad tev tajā laikā nebija vienkārši, kā saka, haļaučiks, nekā nedarīšana un vienas domas par to, kā gāzt podus un spēlēties, tad nē, es apzinos sevi jau no tā laika, kā tādu mērķētu kaut kādu virzienu, kaut kādu sajūtu sasniegt cilvēku. Un tas ir ļoti interesanti, jo no vienas puses man tas sevi ļoti patīk, bet vienlaikus es izjūtu arī tādu bērnības pieredzes trūkumu. Un jā, tā sajūta tāds ļoti duāls ir. Tas mans mērķis vienmēr ir bijis izaugt un noteikt savu dzīvi pašai un kontrolēt to pašai un spēt izdarīt lēmumus, kas ir
kas kalpo man un manām fiziskajām un emocionālajām vajadzībām. Un es to esmu gājusi, cik vien es sevi atceros, un tad, kad pēdējo gadu laikā es nonācu līdz tam punktam, kur sapratu, jā, this is it, tā kā es tur esmu, ka es tajā punktā esmu tik ilgi tur, tā kā par to cīnījusies, par to iestājusies, un esmu tur nonākusi, man bija tāds, ok, un ko tālāk ar to darīt, jo tur atkal tāds pavarās tā, otra puse ir tāds tukšums, jo nu, tagad ir viss, tas, kas man nebija un tas, kas trūka. Tas, ka varētu raksturot to posmu, ko es esmu aizvadījusi no bērna kājas, man liekas, ka tur liela daļa ir bijusi vientuļa tā puse. Un, cik es atceros arī tos moments, kas mani ir aizrāvis un kā es esmu pavadījusi laiku, tad lielāko daļu no tā es biju viena. Un tas mazliet ir tā pat forši atskatīties to, ka es to varēju. Bet līdz ar to ir atnācis arī, protams, līdzi tas kaut kāds uzticēšanās jautājums arī tālākajā dzīvē citiem cilvēkiem un jā, tā vēlme atvērties un uzticēties arī apkārtējai pasaulē. Es mācos uzticēties, es mācos joprojām draudzēties, tāpēc, ka es pamanu savas tādas izvairīšanās stratēģijas, kur es cenšos aizbēgt atpakaļ tajās sajūtās un tajā pieredzē, kas ir dominējusi manā dzīvē. Un to es pamanu tieši par jautājumu par attiecībās ar citiem cilvēkiem. Piemēram, ja man ir tuvākā atbalsta persona, ir mans vīrs, tad ar pārējiem cilvēkiem man liekas tā kā, nu, es varu pavadīt laiku, bet daudz vairāk, daudz biežāk es izvēlos to darīt vienatnē. Un tad es saprotu, ka patiesībā tas ir tāds mazais coping mehānisms, ka es atkal atgriežos tur, kur es biju kādreiz, un nevis izvēlos veidot kaut kādus jaunus ceļus un jaunas iespējas, bet mans ķermenis, mana psihe aizmet mani atpakaļ tajā, kā ir bijis un kā es jutos tur. Un cenšas atkal ieņemt to iepriekšējo sajūtu, bet es to ļoti jau labi piefiksēju un es cenšos sevi, nu tā teikt, pie dibena pastumt ārā no mājas, iet, iegūt pieredzi, iegūt jaunas draudzības un nebarot to savu iekšējo vientuļnieku, jo man ir bail, ka tur ir ļoti viegli palikt un ieslīgt un aizķerties. Psihoterapijā es atgriezos šogad, patiesībā ir tikai mēnesis pagājis, kopš esmu atpakaļ, un esmu ļoti priecīga par šo lēmumu, sev pateicīga, jo es sapratu, ka es viena vairs netieku galā, un tāpat es sapratu, ka es nevēlos savas iekšējās sajūtas uzvelt un tikai stāstīt, reaģēt uz apkārtējo cilvēku, uz savu tuvāko cilvēku. Tas nav viņa pienākums. Un es sapratu, ja es gribu izkāpt no šīs te minētās grūtsirdības, man ir vajadzīgs atbalsts. Jo es pārāk ilgi atkal kaut kādu posmu domāju, ka es varu pati, ka man izdosies, ka man sanāks. Tas nekur nebija pavirzies, tas nebija pakustējies, un es atkal nonācu tajā pašā vietā, tajā pašā sajūtā, kur es jau biju pirms kaut kāda laika. Un tā sajūta atkārtojas, un tā sajūta šķiet, ka nekad nebūs tāds yes, I'm happy, and everything is fine, un tā kā dzīve ir lieliska, un esmu laimīga, un tas, protams, arī
manās ilūzijās vairs nav kā, nu, tā kā liels mērķis vai kaut kas tāds, kur es tiektos. Bet es arī negribēju pārāk ilgi palikt tajā tumšajā pusē. Un tāpēc es atkārto uzsāku terapiju, jo psihoterapija ir bijusi manā dzīvē jau iepriekš, un tā bija arī ļoti palīdzoša. Un tādiem cilvēkiem, kā es, kā es saku, tādiem mazliet traumatizētiem, mazliet salaustiem, pavisam noteikti ir vajadzīgs kāds, ja ne vairāki cilvēki manā dzīvē, kas atbalsta, kas pasaka, ka tavs sajūtas ir normāls, ka tas ir ok, ka tu tā jūties vai nezinu, ka tur dusmojies uz visu pasauli. Un es tur jūtos ļoti droši un ļoti pieņemt. Es biju aizmirsis, cik tā ir fantastiska sajūta būt tādā klusā, tukšā telpā, stāstīt savus sajūtas un saprast, ka visa tā uzmanība ir man, manām emocijām, manai pieredzei. Un esmu tur par to ļoti, ļoti pateicīga. Tāds lielais, spilgtākais notikums, jau tāda pieredze, kas, kura sauc arī vienalīgs par savu tādu otro dzimšanas dienu, notika jau pirms 4 gadiem, kad es nokļuvu slimnīcā. Man atklāja ārpuszemes grūtniecību. Un es to atceros no vienas puses kā lielu pārdzīvojumu, ļoti sāpīgu notikumu ar ne tādu iznākumu, kā mēs bijām gaidījuši. Bet vienlaikus tas bija arī tāds pagrieziena punkts par to, ka es atkal biju likusi cerības uz kaut kādiem ārējiem apstākļiem. Man likās, ka nu kā klasika manā dzīvē, nu, tur ir ienācis vīrietis, ir attiecības, tad mēs apprecamies un es turpinu strādāt, es turpinu aktīvi darboties un nu, kaut kam ir jāapstādina mani. Nu, kaut kādam tādam apstāklim ir jānoliek man pie vietas, jo es neskaitāms reizes arī izdegu, darot to savu aicinājumu, palīdzot citiem, būt stipriem, veseliem ar vingrošanas aspektu, bet es nemācēju sevi piebremzēt. Un tad man šķita, ka tā kļūšana par mammu būs tas mans atslēgas punkts, kādā apstāties, kādā piebremzēt un, nezinu, paņemt pauzi uz gadu, diviem. Bet tas nebija mans stāsts. Jo tad, kad es nokļūtu slimnīcā, es sapratu, ka tas iekaisums, kas bija iepriekš pārslimotais, viņš tomēr ir izdarījis visu sliktāko. Un es uz tādu naivu cerību biju domājis, ka tas nebūs tik ar nopietnām sekām, ka tas būs varbūt nu, tāds, kā saka, virspusējāks un gan jau viss būs ok. Un šeit šajā gadījumā tā mana ilūzija par veiksmīgu iznākumu nepiepildījās. Un sapratu, ka jā, es tā kā piedzimstu no jauna un atkal sāku dzīvot kā pieaudzis cilvēks vēl vienā aspektā ar nākamajiem mērķiem, kas neiekļauj kaut ko ārēju, bet kas ir tieši no manis atkarīgi un ietekmējami. Un tā laime būs vien jāatrod pašai. Nevis jāieliek kāda cita šajā gadījumā maza cilvēka rokās. Un tas mainīja ļoti, ļoti daudz ko. Tas arī salauza ļoti daudz ko manī. Un joprojām tas lauž, jo kā
redzams un zināms, tas pozitīvais iznākums jau nav joprojām. Lai gan mēs darām procesu, kas saucās medicīniskā apaugļošana, un mēs mēģinām, un tas nenotiek. Tādos brīžos es atkal iekrītu atpakaļ visās tajās sajūtās, par ko jau arī es runāju, par grūtsirdību, par vientulību, par arī tādu vilšanos par sevi, par apkārtējiem cilvēkiem un pasauli. Protams, tādu netaisnību, ka come on, atnāk sieviete, kurai man netīšām sanāca tur trešais un ceturtais, un man ir tas, kas man ir. Tā kā es esmu sev pati, man ir attiecības, ļoti tuvas attiecības, labas attiecības, bet nav tā turpinājuma. Tā sajūta ir ļoti, ļoti bezcerīga reizēm. Tā motivācija turpināt mēģinājumus visbiežāk ir tieši tā iekšējā sajūta, kas saka, kas, protams, ir arī mana tāda personības daļa, nepadoties, viss būs labi, kā jau ar visu dzīvē, tā, gan tām grūtajām emocijām, kas ar mani ir bijušas kādreiz, bija taču labs iznākums un viss notika tādā ar pluszīmīti. Un arī šajā aspektā ir tomēr tā iekšējā, tas iekšējais virzītājs, tas skolotājs, saka, ka būs tas īstais brīdis, tad arī notiks, vai nu iestāsies tā grūtniecība, ieķersies tas auglis, attīstīsies, un jā, tur ir tik daudz nezināmā, kurus es kā cilvēks, kurš ir darītājs, nevar ietekmēt, kā piemēram ģenētika, kā piemēram augļa šī te nu, veselums vai arī ovulācijas brīdis, kurā ieliek šo embriju un vēl citi aspekti, medikamenti, ārsta kompetence, ārsta spējas, ģenētiķa pirksts tajā to augļa apvalku šķeļot un tā tālāk. Un tad ir tāds, tā kā, ok, ko es varu no šī izdarīt labāko no savas puses un cerēt, ka arī citi izdarīs to labāko no savas puses. Un tad, kad tas nenotiek vienreiz, tad liekas, ok, tas ir normāli. Tad, kad tas nenotiek otrreiz, tas liekas, ok, tie tomēr ir 30%, jā, iespējamība. Kad tas nenotiek trešo un ceturto reizi, tad jau liekas tāds, nu, come on, varbūt čista nevajag. jo, nu, protams, ka mēs arī uz to, par to pasmējamies un cik vien varam cenšamies to gaismu atstāt arī šajā izvēlē, šajā procesā, bet es godvārds nezinu, vai man būs spēka turpināt, jo tas, ko es esmu sev pateikusi un tas, ko arī mēs kā pāris vērtējam augstu, ir mūsu veselība, mūsu galvenokārt mūsu kā cilvēku psihas veselība, ja nerunājam par fizisko aspektu, mūsu mentālā labklājība un tā vienkārši iet un sev visu laiku šķaidīt pret sienu. Man kā sievietai tas ir 13 reizes vairāk, tā kā nolikt no katru reizi no kādas augstas sēks, katru reizi, kad tas neizdodas.
vīrietim tas ir būt līdzās un līdzpārdzīvot ar sievieti un spēt atkal no jauna viņu celt un motivēt tālāk dzīvot. Tāpēc es arī netaisu lielas ilūzijas, ja tas nenotiks. Un, ja mēs kādā brīdī arī nolemsim teikt stop un nolemt dzīvot dzīvi bez bērniem, kas jau šobrīd ir ļoti, ļoti ok, un tas ir mūsu variants, un mēs to tā arī uztaram. Šis ir posms, kurā mēs dzīvojam dzīvi bez bērniem, un we'll see, nu, tā kā tālāk. Un galvenais darīt caur ar tādu vēsu prātu bez stresa, kaut ko baidoties nokavēt. Vai es esmu laimīgs cilvēks? Vairāk jā, nekā nē. Jo tā laime ir tāda pārejoša, viņa ir mirklīga. Viņa ir ar vienas dienas vai pat stundas nogriezni mērāma. Un tās pašas dienas laikā es varu justies arī dožēlojumi un, tā teikt, bez kaut kāda pozitīva skatījuma uz nākotni. Bet jo vairāk es kolekcionēju tos mirkļus, tās sajūtas, un jo vairāk es paskatos uz savu dzīvi un saprotu, ka bļāviens, nu ir taču kruti. Nu, tas, kur es esmu aizgājusi no tās izejas pozīcijas, kādā es jūtos agrāk, tad viennozīmīgi es esmu daudz vairāk priecīgāka, daudz atvērtāka pasaulē, piepildījusi savas savas ekspektācijas, savus sapņus, un tā jau ir tā laime. To visu salikt kopā, to visu spēt ieraudzīt, atskatīties, pateikties un pateikties arī sev. Un man liekas, ka tas viss, tas ceļa gājums ar visām grūtībām ir tikai manis stiprinātājs. Un jā, es priecājos par pasauli. Un protams, gribas vairāk vēl tos mirkļus noķert aiz astes, jo ļoti ātri griežas laiks. Un tas ir tāds, tas visvairāk man biedē. Tāpēc es cenšos dzīvot lēnu, lēnāk, ļoti daudz dzīvot sev. Un tas ir bijis mans sapnis, dzīvot šādi, kā es šobrīd dzīvoju. Un aptvert to, ka es tur esmu. Un tā pavadu savu ikdienu, darot to, kas man patīk, ceļoties, kad es vēlos, būt ar cilvēkiem, kas sagādā man prieku, kuriem es kaut ko varu dot no sevis. Jā, tā ir laime. Un tas ir tas piepildījums. Un yeah, I did it. Jā, tas tāds prieks. Tas ir gandarījums.